Šovakar, starp citu, viss notiks ne tā kā parasti. Un pirmā neparastā lieta ir tā, ka, kā jau jūs zināt, jums būs iespēja noskatīties neparasti talantīgas latviešu autorkino režisoras melni ironisko filmu par padomju laiku nejēdzībām. Taču jūs šajā filmā neatradīsiet nevienu no tā sauktajiem svešajiem okupantiem. Otrā lieta, kas ir neparasta šovakar, ir tā, ka jums būs uzdevums ne tikai skatīties un ieraudzīt, bet arī klausīties un sadzirdēt. Jo šis seanss ir īpaši veltīts filmas mūzikai, kuru tapšanu Lēla Pakalniņa uzticēja kinomūzikas jomā nepieredzējušam komponistam, proti man. Un trešā lieta, kas būs neparasta šovakar, ir tā, ka pēc nelielas brīžas jums atļaušos nospēlēt samērā brīvu improvizāciju par tēmām, kuras es sakomponēju šo filmai, bet improvizēšana klausītāju priekšā ir lieta, kuru es līdz šim Latvijā esmu darījis ārkārtīgi reti. Tas, ko jūs pēc brīža dzirdēsiet, tomēr izklausīsies tikai tādā attālā sakarā ar to, kādu mūziku šajā filmai faktiski radīja. Jo šovakar man sabiedrotājs šeit uz skatuves ir viens vienīgs instruments, un tās ir vecās labās klavieres. Bet filmā jūs manu mūziku dzirdēsiet Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra aptuveni 70 lielisku mūziķu izpildījumā. Un Lailas Pakalniņas uzdrošināšanās vēlēties savai filmai simfoniskā orķestra ieskaņotu oriģinālu mūziku jau pats par sevi vien ir vēsturisks fakts, jo pēdējo 30 gadu laikā Latvijas kino veidotāji ir veiksmīgi centušies no kaut kā tam līdzīgi izvairīties. Un pat Eiropas kinematogrāfā oriģināla simfoniskā mūzika filmās ir kaut kas, nu, samērā reta parādība, es teiktu, mūsdienās. Iespējams, ka mūsdienās neizklaides kino režisoriem varētu šķist, ka orķestrāla kino mūzika ir kaut kas pārāk holivudisks, pārāk ilustratīvs, plakātisks vai arī varbūt vienkārši vecmodīgs. Taču liekot lietā dažādas laikmetīgajai mūzikai raksturīgas instrumentācijas paņēmienas, simfoniskais orķestrs faktiski var skanēt neierobežoti dažādi un panākt tas dažādākās skanējuma nokrāsas, kuras var lieliski iekļauties arī 21. Gadsimta kino estētikā. Tāpēc vecmodīgums drīzāk mīt, manuprāt, priekšstatos par orķestra skanējumu kā tādu. Vispārīgās kategorijās runājot, kino mūzika var izpausties divos sastarpi atšķirīgos veidos. Viens no šiem veidiem ir tāds, ka mūzika cenšas pēc iespējas precīzāk ilustrēt katru darbību, kas notiek uz ekrāna. Un otrs veids ir, ka mūzika vienkārši paralēli stāsta pati savu filmas sižeta zemteksta stāstu, nemēģinot darbībām uz ekrāna izskraidīt līdzi. Tas pirmais veids, kuru pamatā ir Richarda Wagnera iedvesmota simfoniskā oriģināla mūzika, ir bijis modē tajā vai visu 20. Gadsimtu. Un tā slavenākie pārstāvi darbojušies gan Hollywoodā, gan arī padomju kino industrijā. Savukārt tas otrais veids, kura pamatā ir minimālisma un jaunās vienkāršības iedvesmota mūzika, ir kino ienācis salīdzinoši nesen un raksturo to, kā skan filmas 21. Gadsimta sākumā. Man vienlīdz interesanti un saistoši šķiet abi šie veidi, un īsts izaicinājums būtu apvienot šos abus veidus kaut kādā jaunā stilistikā, kas kā reiz bija mans uzdevums strādājot pie filmas Ausma. Jo šai filmai ir sava unikāla vizuālā nokrāsa un tāda vizuālā stilistika, kas bieži vien ir mūsdienīgi minimalistiska un pat diezgan paskarba un askētiska, taču tanī pat laikā tajā ir daudz atsaucas uz tādu diezgan vērienīgu padomju kino. Un tāpēc šī filma burtiski pieprasīja apvienot mūsdienīgi minimalistisku skanējumu ar tādu grandiozu simfoniskā orķestra skanējumu, kāds bija raksturīgs, piemēram, Sergeja Prokofjeva mūzikai Sergeja Eizenšteina filmā. Tā kā šī filma ir diezgan paskāra par savā izteiksmē, tad, un tajā starp citu pat nav pozitīvā varoņa, tad es izvēlējos instrumentācijā neiekļaut neko no koka pūšana instrumentiem, flautas, oboes, klarnetes un tamlīdzīgi. Tā vietā es atstāju dārdošu, milzīgu metālu pūšana instrumentu sastāvu,
pilnu stīgu instrumentu grupu, kur savās iespējās ir tai vai neierobežot sitam instruments un, protams, klavieres, kurām es dažkārt tiešām daru pāri, ja attiecīgā filmas aina to pieprasa. Viena otra, starp citu, no šīm filmas ainām mani stimulēja radīt arī visnekrietnāko mūziku, kādu es jebkādu esmu spēlējis, un kaut ko no tā visas jums nospēlēšu arī tūlīt, tā ka paklausīsimies tādu nelielu brīvu improvizāciju par tēmām no mūzikas šajai filmai. Šīs improvizācijas laikā es, starp citu, uzbrukšu ne tikai klavieru taustiņiem, bet arī klavieru stīgām. Ņemot talkā šīs tādas 5 eiro centu monētas, ar kurām var lieliski kaut ko padarīt pa stīgām. Iekārtojieties ērti un lai jums jauks vakars, jo tiešām tas, kas šovakar jums tiks celts priekšā, nav nekāds joks. Paldies!
Paldies. Klavieres ir pagalām. Tas ir acīm redzams. Nu ko, izbaudiet šī vakara filmu. Apmēram pusotru stundu. Turpināsim ar kaut ko pavisam, pavisam jaudīgu. Paldies, ka esat šovakar šeit.